Re, viss ēters ir te! Karadarbība Ukrainā ietekmējusi citu valstu ekonomiku. Līdz ar pret Krieviju ieviestajām sankcijām un eksporta sašaurināšanos arī Latvijā jau piedzīvota kolektīva atlaišana. To nācies īstenot Daugavpils lokomotīvi remontu rūpnīcā un meitas uzņēmumos, skarot 240 darbinieku. Par to, kādu atbalstu bezdarba riskam pakļautajiem sniedz Nodarbinātības valsts aģentūra, kā arī par tās šonadēļ organizētajām karjeras dienām. Turpmākajās minūtēs mēs izvaicāsim aģentūras direktoru Eivitu Simsānu. Labrīt. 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 Latvijas bezdarba rādītāji uz Eiropas fona, vismaz pēc Eiropas datiem, pēc Eurostat februārī bija nedaudz virs vidējā, cik es palūkojos pašā Latvijā, ja mēs vērtējam bezdarba situāciju. Kāda tā ir pie mums šeit, vērtējot arī pret kaimiņiem un pret pašiem sevi? Jāsaka, ka šobrīd mēs neuzskatām, ka bezdarba rādītāji būtu satraucoši. Mums būtu pamats bažām par to, ka darba tirgu ir vērojams kāds ļoti negatīvs tendences. Jau no februāra vidus mēs vērojam bezdarba līmeņa samazināšanos, un tas noticis arī visu marta mēnesi. Šobrīd reģistrētā bezdarba līmenis ir 6,7%, un pie mums uzskaitē vai reģistrā ir vairāk kā 60 tūkstoši bezdarbnieku vai darba meklētāju. Ir ļoti ievērojami pieaudzis reģistrēto vakanšu skaits, un uz šo brīdi reģistrēto vakanšu skaits jau pārsniedz 30 tūkstošus. Martā vien mēs esam reģistrējuši vairāk kā 14 tūkstošu jaunu darba vietu, kur darba devējs meklē jaunus darbiniekus savos uzņēmumos. Kādās jomās ir šīs vakances? Vakances ir diezgan tradicionāli. Būvniecība, apstrādes rūpniecība, transports, loģistika, tās ir tās galvenās nozares, kur visintensīvāk ir vajadzīgs papildus darba rokas. Bezdarbs vidēji Latvijā zem 7%, mazāk par 7%, savukārt, ja mēs skatāmies par reģioniem, kāda situācija? Arī reģionos, jāsaka, situācija ir nemainīga. Rīgā tie ir tikai nedaudz uz 4%, Latgalē joprojām tie ir vairāk kā 14% reģistrētā bezdarba līmenis. Tātad šī situācija jau ilgstoši ir nemainīga Latvijā, un šīs atšķirības par reģioniem saglabājas ievērojams. Vienu tieši Latgalē bāzētu uzņēmumu mēs pievienojām sarunas ievadā, proti runa par Daugavpils lokomotīvu remontu rūpnīcu. Kas ir zināms tur plašāk par darbiniekiem, par kolektīvu atlaišanu, par atbalstu, kas arī no NVA puses? Tātad mēs piedāvāsim tradicionālu atbalstu, ko mēs šādās situācijās nodrošinam. Vispirms jau skatīsimies, kādas piemērotas vakances mēs šiem cilvēkiem varam piedāvāt ar lielu cerību, ka daļu, vismaz daļu no atbrīvotajiem darbiniekiem nekļūs par mūsu reģistrētiem klientiem, bet varēs pāriet jau uz jaunām darba vietām. Tas būs iespējams turpat Latgales reģionā? Latgales reģionā arī Daugavpilī tieši mums ir vairāk kā tuvu 1000 reģistrētām vakancēm, tā kā arī tad skatīsimies, kā sakritīs šie darba meklētāji profili ar prasībām, kas ir šajās reģistrētajās vakancēs. Nodrošināsim karjeras konsultācijas un tad jau vērtēsim, vai ir vajadzīgi kādi jau tādi ilgtermiņa, ilgstošāki atbalsta pasākumi, apmācības, varbūt subsidētās darba vietas. Mēs vērtēsim individuāli arī katru gadījumu. Sakiet, lūdzu, vai ir ziņas vēl no kādiem uzņēmumiem šeit Latvijā par to, ka iespējams tiem būs jāizbeidz darbība? Šobrīd tādu ziņu mums nav. Mēs, protams, ļoti aktīvi un uzmanīgi sekojam līdz notiekošiem. Protams, būvniecības nozare, tāpat arī transports un loģistika ir satraucoši notikumi par to, kā mainās situācija šajās nozarēs Ukrainā notiekošās kara darbības dēļ, bet šobrīd nav ziņu, ka kāds no uzņēmumiem plānotu apjomīgu darbinieku samazinājumu. Protams, ka Ukrainā notiekošā kara darbība un arī bēgļu plūsma. Likusi daudz domāt arī par Latvijas ekonomiku, kā tas ietekmēs šī bēgļu plūsma, kā darba spēks arī tajā skaitā, kā papildu darba rokas. Vai jums ir zināms par to, cik daudzi ir interesējušies vispār par iespēju strādāt, kāda ir šī interese, cik tā jau varbūt arī ir piepildīta, respektīvi saņemot konkrētas iespējas vakancēs iesaistīt? Jā, interese ir ļoti liela, un šī aktivitāte jau no pirmajām dienām, gan no darba devēja puses, kas aktīvi pieteica vakances ar to ziņu, ka viņi ir gatavi nodarbināt arī Ukrainas civiliedzīvotājs, gan arī jau no Ukrainas kara bēgļiem interese par darbu iespējām ir liela. Un mūsu darbinieki strādā arī Rīgā, Ukrainas
civiliedzīvotāju atbalsta centrā. Un Rīgā esam snieguši vairāk kā 1000 konsultācijas par to, kādas tad ir pieejamās vakances, kādus pakalpojumus šie cilvēki var saņemt šeit Latvijā no Nodarbinātības valsts aģentūras. Esam reģistrējuši arī nedaudz mazāk kā 20 cilvēkus mūsu klientu lokā. Precīzi darbiekārtošanās rādītāji pagaidām mums nav apkopoti, jo, kā zināms, tātad arī šīs prasības, ka vakancēm obligāti būtu jābūt reģistrētām Nodarbinātības valsts aģentūrā nav. Līdz ar to cilvēki atrod darbu arī bez mūsu iesaistes un, protams, arī ar mūsu atbalstu, bet tādu precīzi uzskaitu mēs šobrīd nevaram pateikt. Ņemot vērā šo krīzes situāciju, ir dažādi nosacījumi atvieglot, lai Ukrainas bēgļi varētu vieglāk uzsākt darbu Latvijā. Vai jums ir informācija, kā ar tiem birokrātiskajiem šķēršļiem? Tad tie ir, nav, cik viegli cilvēkiem ir to izdarīt? Šobrīd birokrātiskie šķēršļi ir mazināti līdz absolūtam minimumam. Tātad nav prasību pret valsts valodas zināšanām, tur, kur vien tas ir iespējams darba pienākumu dēļ. Tāpat nav arī darba devējiem to saistību vai prasību, kas tradicionāli ir nodarbinot trešo valstu pilsoņus. Vēl mēs arī piedāvājam atbalstu Ukrainas civiliedzīvotājiem nodarbinātības uzsākšanai. Tātad ik viens, kas uzsāk darba gaitas Latvijā, ar Nodarbinātības valsts aģentūras starpniecību var saņemt 500 eiro vienreizēju pabalstu, kas ir tad atbalsts līdz pirmajai algai, ko cilvēki var nodrošināt savu ikdienu. Tas ir vienreizējs pabalsts, kam ir īpaši jāpiesakās, vai tas ir komplektā ar darba meklējumiem, kā tas tiek administrēts? Šim pabalstam ir jāpiesakās īpaši, viņi ir jāiesniedz iesniegums Nodarbinātības valsts aģentūrā, bet jāsaka arī šeit, iesniegums ir ļoti vienkāršs, ir vienkārši jānorāda konta numurs, uz kuru jāpārskait šis pabalsts, jānorāda darba devējs, protams, personas dati, un pabalstu mēs izmaksājam viena mēneša laikā no iesnieguma saņemšanas. Karjeras dienas vēl. Īpaši šīs nedēļas notikums Zoomā jeb attālinātajā platformā. Tas risināsies no šodienas līdz 8. aprīlim. 5. gadu pēc kārtas jau tas tiek rīkots. Vai šogad būs kaut kāds īpašs tematisks akcents tam? Jāsaka, tematisks akcents būs tieši uz nozarēm, kuras tiks pārstāvētas šogad karjeras dienās. Īpašu uzmanību pievērsīsim medicīnas un izglītības nozarei, kur arī darba devēji tad informēs gan par tām vakancēm, kas nozarēs ir, gan par prasībām, kādas ir, lai varētu šīs vakances aizpildīt. Piedāvāsim jauniešiem konsultācijas, kā tad pieteikties pirmajam darbam, kā mūsdienīgi un atraktīvi noformēt savu pieteikumu, CV, motivācijas vēstuli. Tāpat ik viens varēs saņemt karjeras konsultāciju, lai tad motivētu apzinātu savas iespējas, savus talantus un katrs viens kļūtu par savas karjeras virzītāju. Tad tādas publiskas lekcijas iznāk Zoomā vai individuāla konsultēšana vai gan kā tas gan būs arī publiskas lekcijas, kur ik viens var pieteikties mūsu mājaslapā aizpildot pieteikumu un tad jau katru dienu, sākot no šodienas līdz pat piektdienai, turpināsies šīs aktivitātes Zoom platformā. Sarunas noslēgumā pavisam īsi. Skolēnu darbs vasarā, vai tas tiek plānots? Jā, plānojam. Jau aktīvi notiek darba devēja pieteikšanās. Pirmais darba devēja pieteikšanās cikls noslēgsies šonedēļ. Uz pagājušās nedēļas beigām izskaņu tātad bijām saņēmuši darba devēja pieteikumus, kas kopumā nodrošināja 4000 darba vietas. Gaidam vēl. Un parasti tā izskaņa ir visaktīvākais pieteikšanās laiks, tā kā gaidam arī šonedēļ aktīvu darba devēja pieteikumu. Jo kopumā mēs varam nodrošināt pat vismaz kā minimums 8000 darba vietas. Lielas paldies par sarunu un noteikti novēlam veiksmīgu pavasari. Paldies. Un tā gan par skolēnu nodarbinātību vasarā, gan arī par Ukrainas bēgļu iespējam atrast darbu, kā arī par karjeras dienām, par dažādiem jautājumiem. Nu, pat izvaicājām Evitu Simsonu no nodarbinātību.